Esiet sveicināti, skatītāji! Apkures cenām piedzīvojot strauju kāpumu, var rasties jautājums, kā ietaupīt. Un šodien raidījumā mēs pētīsim, kā optimizēt apkures izmaksas. Daudzus daudzdzīvokļu nama iemītniekus gada vēsajos mēnešos, īpaši tagad, kad ir paaugstinājušies apkures tarifi, nomoka jautājums, kā samazināt izdevumus par apkuri. Rīgas siltums jau Issens rūpējās par savu klientu labklājību. Esam veikuši modernizāciju mezgliem savā laikā 2000. Gadā, un šobrīd mēs ejam tālāk un piedāvājam šo ēku iekšējās sistēmu sakārtot, uzstādīt šo te motivatoru alokātoru, lai maksājam par to, ko mēs patērējam. Un mēs ejam zaļo kursu un rūpējamies par to, lai mūsu iedzīvotājiem arī ir komfortabli un maksā par to, ko viņi patērē. Un šī nepatērētā enerģija ir viszaļākā enerģija. Kas ir individuālā siltuma uzskaita? Kā to uzstādīt? Un galu galā, par cik procentiem tas varētu samazināt rēķinu? Tūdaļ mēģināsim rast atbildes uz visiem šiem jautājumiem. Tātad, pirmkārt, kas ir siltuma maksas sadalītājs? Alokātors. Alokātors tā ir ierīce, ar kuras palīdzību ir iespējams aprēķināt, cik katrā dzīvoklī ir patērēta siltumenerģija. Tas nozīmē, cik katrs dzīvoklis atsevišķi ir patērējis siltumenerģiju. Uzskaits princips ir ļoti vienkāršs. Katrs radiators ir aprīkots ar termoregulātoru, ar kuru palīdzību mēs ieregulējam sev vēlamo komforta temperatūru. Savukārt, alokātors, kurš ir uzstādīts uz radiatora, uzskaita, cik tad siltums reāli patērēts. Un tātad tā rezultātā katrs dzīvoklis maksā pēc paša patēriņa. Tik, cik reāli patērēts, tik arī maksā. Kādi ir ieguvumi? Ko iegūst mājas iedzīvotājs, ja viņa radiatori ir aprīkoti ar alokātoru? Galvenais ieguvums ir tas, ka iedzīvotājs var reāli ietekmēt savu rēķinu. Un mūsu pieredze rāda, ka rēķins var samazināties pat līdz 50%. Salīdzinot trīs vienādas mājas, kuras ir būvētas vienādā laika periodā, viņās ir pilnīgi vienāda apkuras sistēma. Un teorētiski visiem iedzīvotājiem ir iespēja ekonomēt un taupīt siltumenerģiju. Taču jau 7 gadu griezumā mēs redzam, ka tikai tajā ēkā, kurā ir uzstādīti alokātori, siltumenerģijas patēriņš ir samazinājies par 20%, salīdzinot ar blakus esošajām mājām. Kas ir nepieciešams, lai šo sistēmu ieviestu arī manā daudzdzīvokļu namā? Šo individuālo siltumenerģijas uzskaiti katram dzīvoklim ir iespējams ieviest katrā daudzdzīvokļu mājā. Jāveic ir daži soļi, un pirmais solis būtu jāapsako apkuras sistēmu, vai katrā dzīvoklī uz radiatoriem ir termoregulātori. Un, protams, ja nepieciešams, tie jāuzstāda. Un tad jau otrais solis ir alokātoru uzstādīšana un šīs sistēmas aktivizēšana. Tas, kas ir svarīgi, kad pēc tam apkuras sezonā jūs saņemsiet individuālu rēķinu par to, cik jūsu dzīvoklis ir patērējis siltumenerģiju. Ļoti svarīgi, kad alokātors ir ierīce, kas ir certificēta, un arī šo aprēķinu metodiku, kur tiek izmantot, lai aprēķinātu katram dzīvoklim, cik tad ir siltumenerģija patērēta, to nosaka ministra kabineta noteikumi. Kādi būtu ieteikumi siltumenerģijas ekonomiskai izmantošanai? Lai veicinātu energopratību, Rīgas siltums saviem klientiem iesaka neaizsegt radiatorus ar dažādiem aizkariem un dažādām lietām, kas var traucēt siltumenerģijas nokļūt telpā. Tāpat arī ziemā vēdināšanas režīmu īslaicīgi izveidināt, plaši atverot logu, nevis ilglaicīgi turēt vaļā logu. Un arī, ja jums ir iespēja, dodoties prom no mājokļa, samaziniet temperatūru, jo atcerieties, 1 grāds ir 5% uz izmaksām. Tātad, uzstādot alokātorus, mēs iegūstam vairākas priekšrocības. Pirmkārt, cik tērē, tik maksā. Otrkārt, katrs nosaka savu komforta temperatūru. Un svarīgākais, iegūstam apkures izmaksu samazinājumu. Plašāku informāciju par šo tēmu iegūsti, zvanot uz akciju sabiedrības Rīgas siltums klientu dienas bezmaksas tālruni 800 000 90. Lockdowns ir stājies spēkā, un tas ir kārtējais pārbaudījums mums visiem, īpaši mūsu nervu sistēmai. Noskaidrosim, kā mums sevi nesadedzināt. Šķiet vēl mirklis, un kāds vadiņš tiešām pārdegs. Šis tiešām ļoti kaitīgs laiks mūsu nerviem.
Un ticiet man, tikpat labi boksa, mājas vietā var būt kāds mūsu kolēģis, bet tā kā lielākā daļa no mums strādā attālināti, tad tur var nonākt kāds no mūsu ģimenes. Bet neviens no mums nav pilnīgs būt boksa mājas vietā. Tādēļ šodien redzījumā centīsimies noskaidrot, kā mēs varam saremontēt savus nervus. Andrej, raidījuma ievadā es izmantoju tādu skaļu terminu, ka šis ir kaitīgs laiks mūsu nerviem. Tu esi farmacēts. Kādēļ šis ir tas brīdis, kad mēs varam teikt, mūsu nervu sistēma nokaitēta, kā dzels varētu? Nu, šis brīdis ir tāds, tāpēc, ka mēs daudz ko nezinām. Mēs gribam kaut ko, bet mēs neko nezinām, teiksim, ja. Un šī neziņa rada tādu, nu, stresu pamatīgu, un tu izjūti, tā kā uz tevi spiež, teiksim, ja. Tu gribi risinājumu, tu gribi atvieglojumu, a tas kļūst vēl smagāks, ja. Un tas tiešām, nu, rada emociju virpulu iekšā. Bet tas kaut kāds bio process ķermenī? Nu, sakāpinātība, piemēram, adrenalīns vai gluži pretēji ja, tur vesela virsne. Jā, besis tas jau ir simptoms, kas norada uz to, ka organismā prevalē un pārvalda stresa bioķīmija. Jā, tas ir daudzi vairāki neiromediātori, hormoni, kas pamainīja savu līdzsvaru, pamainīja proporcijas. Jā. Tas ir galvā, jā? Jā, tas ir galvā. Un tāpēc mēs kļūstam nervozāki, vairāk besis, vairāk tur psihojam, kaut kur stresojam, ja, mēs kaut kur mēs sākam vairāk padaudz runāt vai tieši otrādi noslēdzamies sevi iekšā, ja, un tas ir rezultāts tam, kas organismā pārvalda stresa bioķīmija, kā es viņu saucu. Izdegšanas sindroms saistās, ka mēs zaudējam savus iekšējos resursus. Tas ir līdzīgi, mēs braucam ar mašīnu, pēkšņi mašīna apstājās, jo benzīns ir beidzies. Mēs neesam par to laicīgi padomājuši. Un parasti viņi apstājās tādā vietā, kur neviena nav, un tad ir diezgan liels izmisums. Un man liekas, šī līdzība cilvēkiem uzreiz ir saprotama, nelietojot ļoti lielus tādus skaidrojumus par neirobioloģiju un tamlīdzīgi. Bet, ja mēs runājam par ķermenisko aspektu, tad, protams, ka tā ir neirobioloģija. Un ķermenis ir pirmais, kas to parāda. Principā izdegšana saistās ar pārmērīgu lielu stresu, un es domāju, šis ir tas brīdis, ka mums ir hroniskais stress. Tāpēc šobrīd ir ļoti aktuāli, man liekas, sekot sev līdz, ko tas nozīmē šinī brīdī izdegšanas sindroms. Tas nav saistīts tikai ar izdegšanu darbā, tas ir saistīts ar ļoti daudziem aspektiem. Ar mūsu personības īpatnībām, ar mūsu emocionālo pieredzi, ar mūsu konkrētajām attiecībām, kādas viņas ir. Un tam līdzīgi, bet ja tu man jautātu, piemēram, kas ir tie pirmie simptomi, tad es atgriežos pie tā, ka pazīstot savas ķermeņa reakcijas, mēs nevaram palaist garām tādas parādības, ka, piemēram, ķermenis paliek vājš, bez enerģijas, tiek traucētas ķermeņa vajadzības, negribās vairs ēst tik ļoti, tu nespēji vairs tik labi gulēt, tas liecina par to, ka fizioloģija sāk buksēt. Vēl es domāju, trakāk jau ir, kad ir smagums sajūta ķermenī, kad nevar piecelties no gultas, tad jau tas ir aizgājis ļoti tālu. Tad vēl ir raksturīgas sirdsdarbības traucējumi, elpošanas traucējumi. Un tās ir tās pamatlietas, ko, es domāju, cilvēki var atpazīt un pievērst tam uzmanību, ka tie ir pirmie signāli. Ķermenis runā godīgi uzreiz, neko neatstājot uz rītdienu. Kādi būtu tie, pirmie soļi, kas būtu, kā būtu jāremontē, vai kas būtu jāizmanto kā instrumenti? Teiksim, instrumenti, protams, var būt dažādi un tur vesela virkne un daži ietskrietni, nodzīt sevi. Jā, starp citu, ir ļoti fiziskā aktivitāte ir ļoti svarīga priekš nervu sistēmas. Es domāju, ka ļoti daudz strādā no mājas, līdz ar to pavad ļoti daudz laika pie datoru un varbūt vakarā pat neatrod spēkus iziet uz ielas. Ķeramies klāt, kādas vēl mums alternatīvas ir? Mēs varam paņemt no savas aptieciņas vai no aptiekas tādu foršu preparātu kā Nervostrong, ja, un sāk palīdzēt nerviem, veicināt viņu normālu darbību. Nervostrongs, vai tas ietilpst tajā grupā, kas tā kā, nu, pielīdzināms kafija, nezinu, kas tā kā tonizē ceļa augšā un es tad kļūst mudrāks, vai tas darbojas ilgtermiņā, kā mēs varētu teikt, nezinu, tā kā atbalsts princips, kas varbūt nedod uzreiz, kad es esmu rā priecīgs, bet es zinu, ka pēc nedēļām divām un kāds viņu jautās, kur tu tiks priecīgs un smainīgs, es teikšu, es esmu mierīgs, tāpēc, ka
ir šis uzturu bagātinātājs. Jā, tieši tā. Nervastronika vairāk darbojas, var pateikt, ka viņš to ir tāds tonizējušais, jā, bet viņš darbojas vairāk pēc principa, teiksim, atbalstošais. Jā. Teiksim, atšķirība no tonizējušiem. Tonizējuši darbojas tā, ka viņi tonizē, ja, bet, teiksim, ir stāvokļi, ir, teiksim, cilvēki, individi, kuriem nedrīkst to tonizējušo efektu pieņemsim, jo tas tikai pasliktināsies viņu darbību. Tā jau nervozitāte. Jā, bet ir nepieciešams tieši tas atbalstošais moments. Ja. Un nervostrongam šajā gadījumā ir ļoti laba īpašība, ka viņš vairāk darbojas pēc principa atbalstīt, teiksim, ja, izvilkt tevi no grāvja. Ja. Un, teiksim, lietojot, pieņemsim, hroniski tonizējušos līdzekļus, mēs varam, teiksim, tā, nu, vēl vairāk sevi nodedzināt, teiksim, ja, to nervu sistēmu liekot viņai strādāt, nu viņa pārstrādāsies. Par atbalstu principu mēs runājam jau, kad ugunsgurs ir uzkūries un mums jādzēž, bet cik ir nozīmīgi tieši šajā brīdī, kad varbūt nav redzami šie simptomi, jau profilaktiski lietot nervostrongu? Un vai to var darīt rītā, vakarā, pūdzienas laikā kopā ar kaut ko vēl? Nervostrongu tieši labi ar to, ka viņu drīkst lietot jebkurā laikā, teiksim, ja, gan vakarā uzlabot, lai uzlabot savu veicināto miegu, teiksim, ja, no, teiksim, nomierināt vairāk nervu sistēmu, ja, bet var arī no rīta lietot, teiksim, ja, lai pa dienu būtu tāds līdzenāks, teiksim, bez emocijām, teiksim. Un, teiksim, ilgtermiņā viņu vajadzētu lietot gan ilgāk, teiksim, ja nomierinošas tējas, mēs varam padzert kādu vienu, otru, trīs vakarus, pieņemsim, ja? Tas vairāk nu, attiecas uz tādu, nu, teiksim, kaut kādas īslaicīgas stresa situācijas un viņu seku likvidēšanai, ja? Tad, teiksim, nu, ilgtermiņā katru dienu, teiksim, pie ilgtermiņa stresiem, hroniskiem stresiem, izdegšanas sindromiem, nogrūmiem, ja? Ir nepieciešams nu, ilgāks process. Tas nav dienas vai nedēļas risinājums. Ja? Tur nepieciešams mēnesis, divi, trīs mēneši, pieņemsim. Ja? Un tad vajag katru dienu pildīt to darbu, teiksim. Ja? Un nervostrongs ir tieši der šim gadījumam, ja, teiksim, viņš atbalsta nervu sistēmu un, teiksim, lietojot viņu ilgāku laiku, teiksim, tā šajā gadījumā tur lietošanas kurs minēts 3 mēneši, ja, tad mēs panākam to uzlabojumu, teiksim. Nu, pusi no sastāva es pazīstu. Balderians, melisa, apiņu, vilkābeles, ziedi, piparmētra, asins zāle, tādas tējas. Otru pusi pazīstu es. Magnīs, B grupas vitamīni, aminoskābe, triptofāns un vēl visas tās bioloģiski aktīvas vielas ir tādas proporcijas, lai tiešām dot nervu sistēmai nevis tikai vienu kaut kādu efektu, ja, bet sniegt tādu kompleksu iedarbību. Ja. Un tāpēc arī ir svarīgi cilvēks palietos regulāri, ka viņš sāks jūst uzlabojumu kaut kādu sevi, teiksim, ar manāmiem efektiem, ka viņš mazāk psiho, mazāk nervozē, viņam emocijas ir, teiksim, nelēkā, teiksim, uz augšu uz leju, pieņemsim, ja? Un viņš kļūst vairāk savākts, ja, un mērstiecīgāks, ja, jo pie tiem pašiem hroniskiem nogrūmiem, izdegšanām, ja, ir ļoti raksturīgs simptoms, neko negribas darīt, pašmotivācija ir ļoti, es teiktu, zem nulles, teiksim, ja, un vai sāka, tev vajag savākties, tev vajag kaut kā sevi motivēt, bet grūti to izdarīt, kad iekšā ir stresa bioķīmija, ja, un mums jādod kaut ko, kas to sāks neutralizēt. Un ņemot vērā šī brīža situācija, ka pie negulētajām naktīm liela apjoma darbiem, alkohola smēķēšana, maza aktivitāte nāk man šķiet, Andrej, klāt vēl visbīstamākā lieta šim laikam, tā ir neziņa, kad tas viss beigsies. Jā. Ja mēs runājam par to, kas notiek pasaulē. Tādēļ ļoti vienkārši neziņu atbalstam ar stabilu nervu sistēmu. Jā, tieši tā. Jūs joprojām skatāties raidījumu Dzīvīte brīvdienās, bet tagad mēs dosimies pie profesores Laganauskas, lai runātu par acu veselību. Katarakta – simptomi un ārstēšana. Konsultē Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas oftalmoloģijas klīnikas speciālisti. Kas tad īsti ir katarakta? Katarakta ir lētas apduļķojums. Un lai labāk saprastu, lai cilvēks varētu redzēt, gaismas stariem ir jāiziet cauri visai acī, un jākairina tīklene. Un tālāk šis impuls aiziet uz smadzenu un mums veidojās attēls. Bet katarakta veidojās gadījumos, kad apduļķojās lēca. Bet kā
es varu uzzināt, kad man tā lēts ir apduļķojusies? Šeit ir tādi dažādi gadījumi. Jo viens gadījums, kad ārsts apskata un ierauga, ka ir katarakta, un dažkārt mēs redzam, ka lēts ir diezgan duļķaina, bet cilvēks vēl cauri šai duļķainai lēcē pa kaut kādu caurumiņu redz, un šajā gadījumā nekādu sūdzību nav, un pacientam ir katarakta, bet principā, ja redze ir laba, nekas īpaši nav jādara. Un varbūt arī otrs gadījums, kad lēca ir, vai nu viņa ir ļoti duļķēna, vai nu viņa nemaz nav tik duļķēna, bet pacientam sāk parādīties miglaina redze. Jā, varētu teikt tā kā caur tādu, nu, tā kā viņš skatās, tā kā caur tādu dūmaku, ja? Un, protams, viens no tādiem būtiskiem simptomiem ir, ka rodās problēmas lasīt. Ja kataraktē neko nedara, tad vienkārši tā lēca lēnām apduļķojās, kamēr cilvēks neredz pavisam. Un tad, nu, protams, viņš noteikti atnāk pie acu ārsta. Bet tad vēl var kaut ko darīt? Principā kataraktu tā īpaši nokavēt nevar, bet ir jāsaka tas, ka, protams, daudz vieglāk ir kataraktu izoperēt tajā periodā, kamēr tā lēca vēl nav tāda galīga duļķaina. Jo, kā jūs redzējāt... Es varu saprast, kurš ir tas mirklis, kad viņi vēl nav, kad man jāiet pie ārsta? Nu, faktiski nevienmēr mājas apstākļos to var izdarīt, un tāpēc jau arī mēs rekomendējam tomēr pacientam regulāri griezties pie acu ārstu, un regulāri tādā acu ārsta izpratnē nozīmē, ka līdz 60 gadu vecumam acu ārsts būtu jāapmeklē reizi divos gados, bet pēc 60 gadu vecuma, lai mēs varētu saulēcīgi noķert gan to labāko brīdi, kad operēt kataraktu, gan arī, protams, atklāt tādas slimības, kuras ir ļoti svarīgi saulēcīgi diagnosticēt reizi gadā. Pašreizajā brīdī mēs veicam optiskās koherentās tomogrāfijas izmeklējumu tīklenē, un ar šo metodu mēs varam noteikt potenciālās izmaiņas tīklenē, kas varētu iet runa par katraktas operāciju, kas varētu nākotnē ietekmēt pēcoperācijas redzes asuma iznākumu, jo mēs varam piefiksēt izmaiņas, mazākās izmaiņas tīklenē. Pašreizajā brīdī mēs nosakam redzes nerva šķiedru slānīti, kas norāda uz redzes nervu izmaiņām, kas varētu liecināt, teiksim, ja šīs izmaiņas eksistē, kas varētu liecināt par kaut kādām ņemam zodiņu nost, par glaukomas esamību vai neesamību, par glaukomas potenciālo progresēšanu, par glaukomas ārstēšanas efektivitāti. Bet šajā gadījumā, tad, kad jūs noskanējāt manas acis, kas man tur notiek? Jūs gadījumā viss ir kārtībā. Ja jūs būtu mūsu katrakts pacients, mēs jums tā arī teiktu, ka kataraktu izoperējot, visticamāk redzes asums pēcoperācijas periodā būtiski uzlabosies. Šeit mēs veicām lēcas aprēķināšanu pacientam pirms kataraktas operācijas. Un ir svarīgi, ka to dara pirms operācijas un katrai acī savu aprēķinu veids, jo gan starp cilvēkiem, gan arī starp acīm var būt atšķirības tieši lēcas stiprumā, kas ir nepieciešams katram cilvēkam līdz iekšā. Kas notiek? Ko jūs operācijas laikā darat ar to aci? Mēs viņu anestezējām. Tad es veicu divus tādus griezienus. Tas ir zem mikroskopu, jā. Un tagad es noņemšu priekšējo kapsulu, jo. Jo tā būs tā, nu, duļķēnās lēcas. Tā ir tā vaininiece, ja? Kas... Nu, vainīgi ir lēca, ja, bet lai es varētu izņemt to duļķēno lēcu, man ir... Viņai jātiek klāt. Un tagad, lai varētu to lēcu izņemt, tad mēs viņu tā kā atdalam no tā. Redziet, lēca smuki atdalījās, es viņu tagad jau varu tā parutēt. Jo man ir svarīgi izņemt to lēcu, bet neizkustināt to kapsulas maisu, ja? Un tagad mēs to lēcu sašķēdīsim, ja? Jo mēs viņu caur to mazo griezienu sašķēdam un tā kā atsūcam, ja? Tā ir tā saucamā fakoemulsifikācija, jo tāda... Lēcas izvilkšana, tas jau bija ļoti senos laikos. Pacientiem mēs liekam tā saucamo mākslīgo lēcu. Un šo mākslīgo lēcu mēs faktiski varam izvēlēties, kādu nu pacients vēlas. Tad mēs parasti pacientiem jautājam, vai jūs vēlaties redzēt bez brillēm tālumā un lasīšanai lietot brilles. Taču, ja pacients ir ilgstoši strādājis, nu, piemēram, par grāmatvedi un ir pieredzis lasīt bez brillēm, tādos gadījumos mēs dažkārt liekam arī tādu lēcu, lai pacients varētu lasīt bez brillēm
Un tad šim pacientam ir jālieto brilles tālumā. Kad var būt katarakta? Vai ir noteikts kāds vecums? Nu, principā jau lēts var apdoļķoties jebkurā vecumā. Bet visbiežāk mēs sastopam tā saucamās vecuma katarakts. Un tāpēc arī šis katarakts skaits ir tik ļoti pieaudzis, ka cilvēki dzīvo aizvien ilgāk. Un faktiski, ja mēs dzīvosim, teiksim, 100 gadus, tad, protams, katarakta būs 100% operējuma operācija. Un arī šodien es gribētu teikt, ka visiem cilvēkiem, kuriem jau ir 80-85 gadi, viņu redze noteikti būtu labāk, ja šī katarakta būtu izoperēta. Tātad jūs teicāt, ka jums ir 92 gadi? Jā, ir. Jā. Kad jūs pirmo reizi pamanījāt, kad jums kaut kas nav kārtībā ar redzi? Nu, tāda miglaina, nu, tā kā nevar īsti redzēt. Adata nevar ievērt uzreiz tā, kā vajag. Un kad tas bija? Nu, kāds, nu, cik gadus? 10 atpakaļ? Pirms 10 gadiem? Nu, jā, nu, ar kreso aci jau sāku 12 gadus atpakaļ, kad man operēja. Nu, un tagad es sāku redzēt, ka man ar labu aci nav tā, kā vajag. Un pirms tiem 12 gadiem jūs arī profesori operēja Laganovs? Jā, profesori operēja brīnišķīgi. Bet vai ir kaut kāda nozīme arī iedzimtībai? Latvijā apmēram 20 līdz 30 katarakts operācijas norit arī tā saucamās iedzimtās katarakts. Tas nozīmē, ka bērns jau piedzimst ar kataraktu un līdz ar to bērnu gadījumā, šo zīdaiņu gadījumā ir ļoti svarīgi operēt viņu ļoti agrīni. Ja bērns kaut kādā veidā šķielē jau zīdainītes piedzimst vai viņam ir kaut kādas problēmas ar acīm, tad ir ļoti svarīgi griezties pie acu ārsta, lai konsultētu vai nav kādas problēmas ar acīm. Doktor, liels paldies par sarunu! Un es, skatītāji, jums gribu vēlreiz atgādināt, ka tas pat tiešām ir ārkārtīgi svarīgi doties laicīgi pie acu ārsta un pārbaudīt savu redzi. Novēlu jums visiem stipru veselību un saglabāt optimismu. Mēs jau tiekamies pēc nedēļas.